Thank you.
līdzsvaru, atzīmīt septiņu soļos. Jūs tur daudz viņu steidzinat, līdz ar to nekarāpi tādu soli caur muguru no pleca, kā arī tieši ar tādu pārstrējiem, bet soļa ritms ir kā pareizs, vienkārši gatavīgāk soļos strādāju, atzīmīt 6,8. Liekšos diezgan izteikt līdzsvars daudzas priekškājām, sasprinta mugura, tāpēc arī liekas ir diezgan sliktākā gaita, tas ir tāds apvienveidā, atzīmīt 6,5. Pietrūkst tā kā muguras darbība un arī soļos pārskrējiem bija rikšos, tad par pakļāvību 6,5. Bet dzirdziņš ir perspektīvs, viņam ir dotības, vajadzētu tikai uzlabot sniegumu, un uz šobrīd perspektīvs 6,5. Paldies!